No 24 pretendentiem, kas pieteikušies konkursā uz valsts ieņēmumu dienestā ģenerāldirektora vietu, sākotnējo atlasi izturējuši 6. Nākamajā kārtā pretendenti tiksies ar personāla atlases speciālistiem un konkursa komisiju, kas vērtēs viņu motivāciju un redzējumu par valsts ieņēmumu dienesta attīstību. Par konkursa 3. Kārtas uzvarētāji tiks ievāktas atsauksmes un veikta reputācijas risku analīze, bet pēdējais vārds būs jāsaka finanšu ministrei. Tā kā konkursa nolikums paredz uzvarētāji noteikt līdz oktobra beigām, jauno valsts ieņēmumu dienesta ģenerāldirektoru visticamāk apstiprinās vēl līdzšinējā valdība. Atgādināšu, ka iepriekšējā konkursā uz vidi ģenerāldirektora vietu uzvarēja bijušais Latvijas televīzijas valdes loceklis Māris Skujiņš. Tomēr pēc tam, kad publiski izskanēja bāžas par viņa reputāciju, Skujiņš savu kandidatūru atsauca.